ceremonijas sabiedrībā, tāpēc šodien pie ministru kabineta notiks pikets, lai paustu atbalstu mācībām krievu valodā. Latvijas Krievu Savienība uzskata, ka jau šobrīd bilingvālās izglītības apstākļos krievu valodīgiem skolēniem nāks saskarties ar problēmām, tāpēc premjerministrs Lemdotas Straujums paustais, ka agrāk vai vēlāk visās valsts skolās mācības notiks tikai latviešu valodā, radīšot sabiedrībā sašķeltību. Piketa organizētāji arī norāda, ka valdības iecerēji būs negatīvi ietekmi uz krievu kopienas dzīves kvalitāti Latvijā un tā varētu veicināt jauniešu izceļošanu uz citām valstīm. Pieminēšu, ka izglītības un zinātnes ministra Ina Druviete plāno tikties ar piketa krievu skolu atbalstam dalībniekiem. Vēl daži ziņas no ārvalstīm. Argentīnā izcēlies skandāls saistībā ar naftas kompāniju Royal Dutch Shell. Valdība tos apsūdzējuši sazvērstībā ar mēķi nepamatot celt cenas un darboties pret valsts interesēm. Skandāls izcēlies pēc tam, kad kompānija